Viņas saka gotīdzies. Un... Aiziet starts! Tādēļ izšķirošā cīņa Erijas Ēglis un Jānis Lambergs dodas trasē, lai noskaidrotu, kurš tad no viņiem tālāk turpinās cīņu par pirmo vietu, savukārt zaudētājs turpinās cīņu par trešo vietu. Tātad mazajā finālā. Ļoti tu distanci izdodās ieturēt arī Jānim Lambertam. Ervis Ēglis iepriekšējā braucienā demonstrēja šādu pašu prasmi. Skaisti, skaisti! Malači! Izstās Kermins ir nedaudz atrāvies no Jāņa šobrīd. Kas notiks tālāk? Jānis Lambergs paveic šo braucienu un izskatās, ka Jānis iekļūst finālā. Tūlītās mēs redzēsim, ko būs lēmuši tiesneši, taču šī emo vietu. Un tā, Ervis Ēglis arī atgriežas. Viņš tur sagriezās. Ervis Ēglis sagriezās, es redzēju, tas bija dramatiski. Viņš bija atrāvies, labu distanci viņš bija iegūts. Un zareiz, protams, ir Jānis Lambergs, šī ir viena ērķa kļūda. Lambergs tiek...